Sveicināt cienījumu auditoriju. Mana tēma ir trīsdimensionāls spēles prototipu izstrāde Unity spēļu dzinī, izmantojot brīvos un atvērtā kodu Rīgas. Es esmu mans vārds Gis Gesti, esmu Vidzemes augstskolas inženierzinātņu fakultātes. Tad mēģināšu jums izplatīt par tēmu. Trīsdimensionāls spēles prototipu izstrāde. Spēles prototips nav tikai gala spēle, bet gan funkcionējoša versija vai vienkārši tēma. Unity spēļu dzīves, Unity tikai atsevišķi spēļu dzīves ir, lai izstrādātu spēli, ir jāizstrādā spēļu dzīves uz kā bāzes, kā spēļojam, piemēram, visu pasauli, piemēram, Unreal Engines vai Minecraft, tam ir pašam savs rakstītais engines. Jā, un tātad izmantojot brīvos un atvērtā koda rīkus, projektā tas ir saprotams, brīvi ir rīki, tie rīki, kuri ne tikai par brīvi, bet arī kurus izmantojot ir iespējams manu komerciāli, kā izstrādātāk manu projektu izpildīt, atvērtā koda rīks ir saprotams. Tad projekta problēma. Trīsdimensionās spēles izstrādē nepiešķirtēšanās programmatūras iegādē vietas, bieži vien nācis izstrādāt daudz līmeni, proti es esmu viens, vai mēs esam trīs izstrādātāji maziņi, mēs gribam uztaisīt jauku spēlīt, taču tā kā mums ir vajadzīga programma, kur lai izstrādātu sarežģītu trīsdimensionālo tīklojumu, tas būtu apjūmas. Jāvāk, piemēram, šo pašu izstrādāt vai šo zāli izstrādāt. Piemēram, mums jāiegādās 3D Max, kas ir 3000. Ir arī tā kā ir alternatīvas. Es izvēlējos vairākas alternatīvas, lai šīs izmaksas būtu nulle. Tad un projekta mērķis ir izstrādāt šo spēles prototipu, realizējot to, ka ar nulle izmaksām tieši uz programmu, kur mums ir izstrādāta spēle. Tad projekta uzdevuma strādāt trīsdimensionālu spēles prototipu, tas ir specifikācija, izveidot funkcionējuši trīsdimensionālu spēles prototipu un izstrādāt dokumentāciju. Tad šeit es redzēsim vēlāk pašu praktisko daļu. Tad izmantot tās metodes, tekstu jāstrādē brīvē atvērtā koda attēlā grafiskā redaktorā, vienu, kas aiziet no Photoshopa. Tas nozīmē, ka mēs izveidojam, piemēram, šeit ir plakne, uzpēsim grību kā plakni. Viņi bez ir kādas tekstūras, grība ir palēka. Ja mēs uzliekam tekstu, kas ir attēls, kurš tiek izklāts par visu grību, mēs redzam, ka mums parādās jau skats un zīmējums. Trīsdimensionāla humanoīdo modeļa izstrādā brīvajā atvērtā koda datorprogrammā MakeHuman. Tas ir proti pieejama programma, kur iespējams sākumās ģenerēt cilvēku veidīgos objektus, lai izstrāde būtu ātrāka. Tad pašu modeļu izstrāde, animēšana, tekstūru kartēšana ir tieši tas, ko es minēju par šo zemi, šo plakni. Mums tās tiek izklātas šī bildība, šis attēls, lai tekstūra kartēšana proti, mēs norādām, kurā vietā līdz kurai vietai šī tekstūra parādās. Un tiek izmantot klienta, kas ir atvērtā koda alternatīva 3D Max vai Autodesk Maya, vai šo programmu, kur ir ļoti daudz. Tad 3D modeļa skulptūrēšana brīvajā datā programmā Sculptris. Šo es varētu izskaidrot jums, kas ir 3D modeļa skulptūrēšana, tas ir burtiski simulētā objektu izveidošana, tā kā to dara reāli sejas, kā ar mālu būtu arī, tā kā cilvēku sejas, jau veidot mālu, mēs reāli izveidojam. Tad ir relief tekstūra renderēšana, divējā datā programmā tekstūra un neredzumējām pārējā renderēšanai, ģenetika viva, es tā piemēram filtrapoču, Photoshop, paplašināmu, jo tas ir tāda tekstūra, kurai malas sakrīt ar tekstūras stipru malu. Tas nozīmē, ka lai mums uzklājot tekstūru,
mēs viņu 6 reizes uzkustājam uz vienas plaknes, lai nevarētu redzēt pārējais šīm 6 reizes. Mēs varēsim redzēt 6 bildītes par visu apakšu. Tātad un mācīgā intelekta izstrādījumā, ko ir tēlo teoriju izstrādā, ko reiņa indīja, rīku, portu, divo, divu izstrādā. Tātad spēles gotu, ka vidus un loģijas izstrādā, protams, Unity spēdzinī, programmēt šiem no tiek C-Sharp, izmantojot Unity un reiņa indīja API, un spēles gotu, ka testēšana izmantojot divo datoru programmu Raps. Lai mēs tiktu Jā, tad īsa demonstrācija. Tad es izvēlējos paņemsot datoru un jums rādīja tieši no pašas vidas, kurā tas tiek taisīts, tāpēc, ka ir reālā, kas var parādīt, kā tas atvainieks strādā. Vispirms, ko jūs vajadzētu ievērot, ir šo un šo. Šis ir rezultāts. Un šī ir spēle, šeit mēs varam atskatīties no citas perspektīvas. Šeit arī parādās dažādi debugi. Tātad vispirms mēs varētu parādīt galveno lietu. Pašu trešās personas kontrolieri pašo galveno varu, kā viņš taigā. Tā kā uzspēlēsim spēle. Tātad es mēģināšu jums, cik ir iespējams izstāstīt, kas tur notiek. Tātad pagaidām. Šeit mums ir pavisam vienkārši izcestēt, es ceru, ka jūs svēti redzat. Tātad augšā šis ir mūsu varonis, vai jūs redzat pēdējās rindās? Jā. Šis, kas kustās, ir mūsu varonis. Tātad viņam ir animācija, animācijas pārējais. Es jums tūri parādīšu, kā tas ir. Tātad augšā ir galīga automāta veidā, kā saka, steigt mašīna, kuru var redzēt animācijas pārējais. Piemēram, idle, viņš kā staigā skrien lēts. Šajā gadījumā lēts parādīts. Tātad viņš šeit iet, viņš skrien. Viņa iznīcina un kaut ko jaunu uzliek viņa vietā.
manā gadījumā tiek šis tīkloņu sašķels par daļām, par plaknēm, randomizēti, lai radītu tiešām efektu, ka tas sašķīst. Pamēģināsim kaut ko iznīcināt. Tas var paņemt kādu laicību. Pamēģināsim tā. Redzējāt? Tātad, principā, šeit viņš ir sašķelts par daļām, vai kuri noraukt paletēm turkaļa, kuritaļa, tikai vienīgi, ka šeit ir problēma, kas man būtu jāatrisina, ir šī tekstūra kartēšana, ko es jums teicu, šīs UV normālis, es vienkāršāk runāt, viņas nav pareizi sadalītas uz izšķīstu šiem objektiem, tas viss būtu jāpārēķina, bet tajā pašā bija veikspēja ciestu. Tātad šis tikai paņem diezgan daudz laika. Tātad vēl viena lieta, kas ir realizēta šajā projektā, ir vairāk spēlētāju režīms. Man ir iespējams ļoti veiksmīgi šādu pašu citu spēlētāju skaidīt rītī, ja kāds gribētu auditorijas, mēs varētu reizē vēl paspēlēt. Problēma bija tāda, ka Unity jaunā animēšanas sistēma neatbalstīja iespējamību sinhronizēt savu tīklu. Piemēram, šo iešanas animāciju jau nav iespējams iekļūt jaunajai animācijas sistēmai. Tām klipām, ko es šajā brīdī spēlēju šo iešanas animāciju. Tāpēc man bija jāsūta dati, piemēram, otra datora, mana spēlētāja lokālajai instancei parametri, lai varētu animēt pareizi tieši tāpat, kā tas notiek man tagad. Tātad, kas vēl ir interesanti lieta, ka šeit ir izstrādāta? Protams, ir vide, bet ko mēs varam apskatīties mūlēt tālāk arī no augšas. Tātad, kaut kas tur staigā būtu redz. Tas neesmu neskat, ka tāds ir skaidrā kaut kas tur. Ko būtu tur dara, vai ne? Tātad, kas man ļoti ieiet ir intriģējuši šajā projektā? Saku, man es nebija domājis, bet tas ir mākslīgais intelekts, bet trīs veidi, kā viņi uzvedās. Tātad, viens veids. Parādīšanu sekojuši. Viens veids ir viens, kas staigā par trīs punktiem, ieraugs spēlētājiem vairāk uz vienu punktu slēpt. Otrs ir tas, kas stāv, viņam šeit ir ieraugs spēlētājiem, viņam iet virsū un situ. Tas ir ļoti. Un trešais ir sarežģītākais to, ko es gribēju panākt, ar ko es diezgan ilgi noņēmos, pieminējuši to, ka mākslīgi un intelekts neizstrādāja pašā šajā dienī. Es izmantoju papildus rīku, kas ir rakstīts viņā un man vēl pašam ir jāpadēja principā. Trešais variants ir tāds, pirmajā mēs izmantojam trīs vietas, kur staigā par rīku visu laiku vienādi un mums ir statisti punkti. Trešajā mēs izvērtējam, piemēram, es stāvu, tiek randomizētu izvēlētu pozīciju, piemēram, trīsdimensiju vektoršu pozīcijā šeit. Es šeit pavirpētu, aiziešu. Nē, nākamais, kas ir nav valīts, nākamais tiek ģenerēts tur, atkalno pareizi. Nākamais tur, atkalno pareizi, nākamais teiks pareizi. Pakārtos piešu, pagaidus kaut kā kukšu, kur nezinu, tur tā. Stāvēšanas animācija atkal ģenerēja, man palīdzās, un es nolēju aiziet tur, un es aiziet te. Es te, kur tu stāvēji. Tātad, principā, šādu būtu vēlējos panākt. Un tas ir kārējās. Tātad, pirmo mēs varētu stāvēt to, kas ir tagad trīs punkti. Tātad, tātad es zinu, kur tas ir, tātad viņi reāli redz. Viņiem ir šim ir detektors, ir redzes detektors. Šeit tālāk ir kaut kas zaļš. Jā, man ir ļoti. Esmu projektā mainījis lietas. Tātad es varu pārķinīt. Thank you.
tad mēs piešķiram, es pirms, jā, ja jau esmu ierakstījis, es jums parādīšu, kāds viss strādā. Mākslīgiem intelektu ir divas daļas spēlē, kāds strādā. Viena daļa ir arī ir galīga automāti, jeb uzvedības koki, kur mēs redzam, šeit ir uzvedības koks. Piemēram, uzvedības koks, piemēram, mēs paralēli izgrūtām izvēlēties darbību. Es iešu uz stūrieri, vai es uzbrukšu kaut kam, lai es kaut ko atlīdzīju. Šeit tiek, piemēram, kaut kas tiek ieraudzīts, kaut kam tiek piešķirti mainīt vietu. Šeit tiek atkal animācijas sistēmā mainīja, šeit tiek iets uz kādu vietu. Principā, tas tiek secīgi darīts, tas ir kā ir determinēts, bet jā. Un tagad mēs redzēsim, kāds reāli strādā. Un otru lietu ir tas, kā objekts reāli dienu skatot ceļu līdz kurienē, ja tas būtu jāatrot. Nevis, lai viņš ieskriet sienām un skriet uz vietas. Tagad viņš kustās, redziet? Viņš kustās. Tagad viņš dara. Šis ir skulptūrēts. Redzēt, tad viņš bēg. Tad skriesim pie nākamā. Te, kur viņš viens stāv, tur tālu. Viņš mani vēl neredz. Un viņš tūlīt man ieraudzīs. Tāpēc man mani neredzīt. Es viņiem tikko iemācīju, ka viņš mani redzēt. Bet labi, tad izmaini kaut ko vienam. Otam, ko es nestrādāju. Jā. Un tātad pats pēdējais brīnumvērns ir tas šeit ir es ātrāk un uztaisīs tā kā labrīti, lai redzētu. Viņš neuzbūt, viņš ir kā štaipē. Tātad nolapši mēs redzēsim kāds. Ar dzelteno līniju norādīs, kur viņš ies klīt. Šeit viņš kustās. Ar dzelteno līniju viņš aiziet līdz turienē. Pagaida 3, 6 vai 9 minūtes. Zabarnas sekundes. Un turpīt. Te, ko viņš taigā. Vispār viņš tā var darīt mūžīgi. Tad redzēt šeit ļoti veiksmīgs piemērs ir tas, ka viņš nevis iziet cauri sienai, bet viņš viņam apiet. Un tad pašās beigās, ko es vēl gribētu parādīt? Šeit, telpā. Tad mēs esam atpaši augšā un mēs varam jauka aplūkot apkārt. Šeit ir planēta, šeit ir kopiši, tālāk ir ūdens un mēs varam noklājāt. Šī virtuālā realitāte mums nebūs visiņā kārtībā, šeit kopi. Tad varam pateikt tikai to, ka liela daļa ir programmēšanas un liela daļa ir pašu modeļu izstrādes un geometrijas izveidas. Mēs varam ļoti. Vēlos sagaidīt jautājumus un jā, būtu jau kas tiem atbildēt.